Re, viss ēters ir te! Jēkabpilī atklāts piemineklis par godu Latvijas un Polijas patriotei Itai Marijai Kozakēvičai. Viņas aktīvā darbība Latvijas neatkarības atjaunošanā un tautību saliedēšanā ir nozīmīga gan Latvijai, gan Polijai, bet ar Jēkabpili viņu vienoja īpaša saikne. Itas Marijas Kozakēvičas pieminekļa atklāšanā skanēja divas valodas – latviešu un poļu. Abām tautām Latvijas poļu žurnāliste, filoloģe un sabiedriskā darbiniece paliks atmiņā kā nesautīga politiķe, brīvības cīnītāja un diplomāte. Viss viņas mūžs simbolizē draudzību starp Poliju un Latviju. Viņa aktīvi sadarbojās ar poļiem, lai viņi Latvijā justos kā poļi, izkoptu poļu tradīcijas un valodu, bet tajā pašā laikā justos lojāli Latvijai. Ita Kozakēviča 1988. Gadā sāka darboties Latvijas tautas frontē, aktīvi iestājoties par Latvijas brīvības atzimšanu. Atmodas laikā viņa daudzkārt viesojās Jēkabpilī, un viņas deksme par valsts neatkarības atgūšanu pārņēma daudzus iedzīvotājus. 1989. Gadā jēkabpilieši nobalsoja par Itu, ievēlot viņu toreizējā augstākajā padomē no Jēkabpils vēlēšanu apgabala. Viņa iedrošināja un runāja ar jēkabpiliešiem par šo brīvību, par šo cīņas sparu un enerģiju, kādu viņa izstaroja. Un es domāju, ka Itas inteliģencā izpratne par kultūru, par valodām, tas arī radīja šo cilvēkiem pārliecību, ka šī brīvība ir, par to ir jācīnās. 1990. Gadā Ita Kozakēviča piedalījās Latvijai nozīmīgajā balsojumā, atdodot savu balsi par valsts neatkarību. Itas nesautīgo kalpošanu cilvēkiem iedzīvotāji novērtēja, nobalsojot par viņu tautas aptaujā un piešķirot Itai goda nosaukumu Sieviete Latvija. Itai Kozakēvičai veltītā pieminekļa autors ir Romualds Gibovskis. Piemineklis tapis ar Polijas finansiālu atbalstu un uzstādīts skvērā pie Jēkabpils tilta pār Daugavu. Šis skvērs, viņš līdz šim nebija varbūt īsti apdzīvots, ja? Un te ejot, braucot garām pāpli, viss viņš būtu ļoti labi redzams. Te iet garām celiņš un uz pavasari noteikti tiks uzlikts arī soliņš, tā kā viņš būs ļoti smukā. Pašā vietā un pašā Daugavas krastā. Kā jūs zināt, arī ūdens paņēma Itu Kozakēviču, ja, tā kā tie ir tādi, nu, tādi simboli. Ita Kozakēviča gāja bojā 35 gadu vecumā, 1990. Gada 28. Oktobrī Itālijā, Tirēnu jūrā. Šogad viņai būtu apritējuši 67 gadi. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidzdaugavas televīzija.